Talsinieces Lienas Klaumanes ģimene pašvaldības dzīvoklī dzīvo jau 7. Gadu. Viņi joprojām sapņo par vannas istabu, caurumus grīdā pagaidām aizseguši paši, bet tikmēr priecājas, ka par šiem gadiem apsaimniekotājs vietām grīdu sakārtojas, nomainīs bīstamās elektroinstalācijas un kanalizācijas cauruli toaletē. Kādas dzīvoklis izskatījās pirms 7 gadiem, kad jūs šeit ievācāties? Briesmīgs. Ļoti. Virtuvē grīdas bija ļoti cauras ar skārda plāksnēm pārklātas. Griestim melni. Pašvaldības īpašumā esošos dzīvokļus apsaimniekos ietals un apsaimnieks, un tas jau vairākus gadus aicina pacelt noteikto īres maksu. Pašvaldība to neizdarīja. Tikmēr daļai dzīvokļu, ko īrnieki pamet, nepieciešams nevairs kosmētiskais, bet nu jau kapitālais remonts. Dzīvoklī paliek ne tikai mēbeles, kuras vairs nav izmantojamas, bet pudeļu kalni, apģērbu kalni, apģērbu ne tikai skapī, bet tiešām istabas vidū vesels kalns. Reizēm atkritumu utilizēšana vien prasot aptuveni 1000 eiro, ko varētu izmantot dzīvokļa remontam. Līdz šī īres maksas vārstējās no 14 līdz 21 centam par kvadrātmetru atkarībā no labiekārtotības kategorijas, un šāds finansējums dzīvojamo fondu sakārtot neļauj. Tas, ko mēs izdaram, ir zem minimumu. Ja pārnestā nozīmē, tā varētu teikt, tā ir uguns grēka dzēšana kaut kādās lokālās vietās. Ja gadu laikā mēs varam nomainīt tikai dažus logus vai vienu sildmūrīt, pārmūrēt, tas ir daudz par maz. Šobrīd Talas novads ir pieņēmis lēmumu īres maksu celt. Turpmā gan īres maksu veidos kadastrālā vērtība, tāpēc cenu kāpuma amplitūda būs dažāda. Tie var būt pāris centri par kvadrātmetru, bet atsevišķos gadījumos, piemēram, ja tas ir labiekārtot dzīvoklis pilsētā, tad īres maksa var pieaugt pat vairākas reizes. Jaunies esošie noteikumi šobrīd ir nosūtīti saskaņošanai Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, un stāsies spēkā tikai pozitīvas atbildes gadījumā. Tiesa gan deputāti lēmuši par garu pārejas periodu. Nākamgad aprēķinās vien 30% no jaunās maksas, bet 2024. Gadā 60%. Nu, nebūtu, ja iedzīvotājs ir vainīgs pie tā, ka pašvaldība 10 gadus nav pārskatījusi noteikumus. Ja tas būtu darījis laicīgi, droši vien pakāpeniski paaugstinot, tad jau būtu viss kārtībā, nebūtu tik liels lēciens. Un papildu jāsaka, ka Talas novada sociālais dienests individuāli strādā ar katru cilvēku, kurš ir nonācis kādās grūtībās vai sarežģītās situācijās, un piemeklē attiecīgi šai personai visatbilstošāko šo palīdzības veidu. Talas novada īpašumā šobrīd ir aptuveni 900 dzīvokļi. Neliela daļa no tiem ir sociālie, kā arī jaunajiem speciālistiem paredzētie īres dzīvokļi. Jaunās īres maksas ļaut ieņemt 400 000 eiro gadā, taču apzinoties, ka ne visi maksās, pašvaldība rēķinās ap 300 000. Lai savestu kārtībā dzīvojamo fondu, būs nepieciešami 25 gadi. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavics, TV9 pakalni.